Labdien! Šodien projekts Mojžinieku Mojžu metriku un Latvijas piļu Mojžu asociācija viesos vienā no lielākajām klasicismu piliem Kurzemē, Kazdāngas pilī. Un es šobrīd sarunājos ar Kazdāngas muzeja vadītāju Ilzi Holstromu. Labdien, Ilze! Labdien! Pils un Mojža ilgu laiku piederējusi fon Manteifeļa dzimtai. Varbūt mazliet viņu pastāst par to. Baroni Manteifeļi Kazdāngā saimnieko jau no 1520. Gada, un šeit Kazdāngā ir dzīvojuši 14 paaudzēs. Un Kazdāngas pils ir ierakstīta arī zemesgrāmatā kā majorāta pils, kas nozīmē, ka šī pils nedrīkstēja nonākt citu mužnieku īpašumam, kā tikai Manteifeļiem, un tāpēc arī ilgus gadus šeit ir saimniekojuši baroni Manteifeļi. Un tad nāca 5. Gads. Un tad nāca 1905. Gads, kad pils tika nodedzināta. Bija palikuši tikai mūri, bet visas iekštelpas bija izpostīts, un tāpēc arī tas iekštelpu interjērs pilī, var teikt, pat kā nav saglabājies nekas. Nu, sākotnējās pils, bet kas bija projekta autors 1912. Gadā, ja tikā? Arhitekts Johans Georgs Adams Berlitz bija. Un pils ir celta klasicisma stilā, izmantojot Giacomo Quarengi projektu. Un šāds pats projekts... Mežoļas pils? Jā, tāds pats projekts ir izmantots arī Elējas pils celtniecībā un Mežoļas pils celtniecībā. Interesanti. Saklūt, cik ilgi tu pati saistīti ar šo vietu ar Kazdāngu ar pili? Kazdāngā atnācot pati 1990. Gadā, tad vēl šajā ēkā bija Kazdāngas tehnikums, strādāja Kazdāngas tehnikumā, tad, kad likvidēja tehnikumu 2009. Gadā, gadu šeit ēka stāvēja tukša, un var teikt, Kazdāngas muzejā sāku strādāt 2010. Gadā. Bet dibināts muzejs ir 2011. Gadā. Bet šīs te pilsēks, kur mēs pašlaik atrodamies, kas tiešām ir iespaidīga varena, es gribētu teikt, ja, gan apjoma, gan arī nu, šeit ir tiešām nu, iekštāvs arī ļoti skaisti dekorēts un tam līdzīgi. Ja. Kādas vēl ēkas ir saglabājušās, ja būtu vērts apskatīt tiem cilvēkiem, kas ceļotājiem, kas ir izdomājuši braukt šajā virzienā? Šeit pat pie pils abos galos atrodas klētis, kas ir celtas vienlaikus ar pili. Vienā pils galā ir graudu klēts, un otrajā pils galā ir pārtiks produktu glabātuve. Bet tad, kad pili nodedzināja 1905. Gadā, tad pārtiks produktu glabātuve barons pārbūvēja kā dzīvojumu mājasē un dzīvoja tur. Un tad tur arī ļoti vērtīgi apskatīt gan vītņveida trepes, kas ir saglabājušās. Turpat ir vairāk vēsturiskais kaut kas saglabājies nekā pilī. Un to sauc par kavalieru namu. Kapenes tad vēl ir, jā? Kapenes vēl ir, jā. Tad ir arī kultūras centrs šobrīd, kas ir vēsturiska ēka. Barona laikā gan kā zirgu stāvis bijis, gan ēkas vienā galā bija vecā skolas ēka, kurā mācījies arī māte ar Juris ir. Tad ir Dzirnava ēka, viena no vecākajām ēkām pašas Dzirnezera slūžas un dambis, kas arī ļoti, man šķiet, ļoti vērtīgs objekts, bet kurš ir diezgan piemirsts, kur, nu, kas ir vērts celt godā, kas manā skatījumā arī ir. Pārvaldnieka māja ir saglabājusies, tur gan šobrīd ir bērndārs, ezītis. Nu, man tā ir sagadījies, ka tiešām savā jaunībā es arī šeit esmu Latvijas universitātē studējot arī vasaras prakses pavadījis vienu un dzīvojam skolas ēkā vecajā, ja? Un blakām skolas ēkai bija tāda piemiņas zīme, kuru mēs arī tā nesapratām tajā laikā, internets jau nebija, ja? Nesapratām, kas tas tāds ir. Varbūt, es zinu, ka tu to zini, ja? Pasaka varbūt, kas tas tāds ir. Tātad mūsu pamatskolu arī cēla baroni Manteifeļi 1876. Gadā, un pie skolas atrodas piemineklis, kuru cēla it kā zemnieki pateicībā baronam par to, ka viņš uzcēla šo skolas ēku. Bet, protams, ka sponsorē jau pats barons, jo kur tas zemnieki ņemtu tādu naudu, lai uzcēla tādu lielu baronu un skaistu pieminekli.
Saki lūdzu, kurā šajā pilī, pilī tieši runājot, pilī ir tavā mīļākā vieta, jeb, jeb telpa, kur tu jūties vislabāk? Un, jā. Man patīk uz balkona arī būt, jo skats ir ļoti brīnišķīgs un, un vieta ir brīnišķīga. Vispār nākot uz darbu, kad paskatās to vareno pili, nu tiešām ir tādas īpašas sajūtas, ka nāk, nu tāda īpaša sajūta. Līdz Covidam, kas bija galvenie pils viesi, kas tomēr šeit iebrauc skatās, ja mums tā jāraksturo? Brauca ģimenes ar bērniem, diezgan aktīvi ir pensionāri, grupiņas. Nu, pagājušajā gadā pirms, nu pēc Covida, Lietuvieši bija ļoti aktīvi cilvēki, kas nebija tik izteikti, vai ne? Bet pagājušajā gadā tiešām ļoti aktīvi bija lietuvieši, kad bija atļauts, vai ne? Bet tā ir ģimenes individuāli arī atbrauc, bet arī pensionāri grupiņās ir aktīvi. Satavūts Covid, protams, ir ieviesis savas korekcijas ikdienas dzīvē. Vai ir kaut kādi pasākumi, ko jūs plānojat šai vasarai? Nu, rītdien ir muzeja nakts, viss ir gaidīt ārā, jau vēsturši un skatīties, vairot, es to tēmu gan nezinu, to turbūt var pateikt, bet kādi pasākumi lielie plānojas vasarā? Nu, noteikti piedalīsimies vēsturisko parku un dārzu dienās, tur mēs piedalāmies. Pagājušajā gadā bija liela aktivitāte, neskatoties uz to, ka laika apstākļi nebija tie labākie, bet tiešām bija liela cilvēka atsaucība. Esam dažādas aktivitātes pirms tam gan kāds konkursiņus Facebook lapā likuši. Nu, tā grūti šobrīd pateikt. Nu, muzeja nakts ietvaros arī laukā būs, vai ne? Leģenda nakts, nu, vai par agru vēl ir tā spriest? Nu, grūti par leģenda nakti spriest. Tas tomēr ir diezgan rudens puse, un mēs vairāk varbūt to vēsturisko parku un dārzu dienu tā akcentēsim. Gandrīz katrā pilī ir kāds pokstāsts. Kā ir ar šo pili? Ir kāds, kas... Nu, gluži par, par šo es varbūt nevaru pateikt, bet es varu savu piedzīvojumu pastāstīt par kavalierinām. Tad, kad vēl šeit bija tehnikums, tad es biju lietvede un man kabinets bija kavalierinamā. Un tas varēja būt kāds 2007. Gads, tā bija izlaiduma diena, un audzētņiem diploms izsniedz kultūras namā. Un pēc tam viņi nāca pēc tiem pārējiem dokumentiem pakaļ. Un tad jau arī bija tāds, tāds vakars, un vai ne, es skatos un dzirdu, nu, dzirdu, vai ne, ka tāda sajūta, nu, jo visi bērni bija dokumentus saņēmuši un aizgājuši, bet man tāda sajūta, nu, es dzirdu, ka vēl kāds nāk, aizelsies ieskrien tajā ēkā. Un tad es tā pār margām pa trepēm klausos, kas tad skatos, kas nāk, un neviens nebija. Un tad tiešām bija tāda jocīga sajūta, jo jāsaka tā godīgi. Pirms es sāku strādāt muzejā, nu to muzeja vēsturi jau arī ne tā īpaši pārzināja un nezināja arī īpaši, kas tā ēkā ir bijis. Un tad tiešām bija tāda jocīga sajūta, kas tad vēl nāk. Nu, jā, labi, neko pār nedara, jau nekāds slikts, nekāds slikts seks tam nav arī bijis. Ilze, paldies tev par šo stāstījumu, jā, paldies, ka uzņēmi mūs savā pilī, jā, un vēl tev veiksmi, vēl atrast investorus, un lai plaukst un zeļo, cik es arī no saviem viesiem turistiem esmu dzirdējis, šī vieta viņam tiešām arī patīk. Paldies tev, Lens. Paldies.